Čau! Es gribēju pastāstīt, kā Niks man palīdzēja. Es viņu uzrunāju tad, kad es katru rēķinu izrakstīju atsevišķi, prasīju personas kodu, rakstīju e-pastu, prasīju, lai arī apmaksā laicīgi. Un viss tas man tiešām ļoti apnika, un tieši es biju klausījies arī Nika webinārus, un tas man ļoti uzrunāja, ka viņš var palīdzēt. Un es aizrakstīju viņam, mēs sazvanījāmies, pēc tam mēs arī satikāmies, un četrās tikšanās laikā mēs praktiski pārveidojām manu biznesu. Man viņš ir veidojās automātiski. Man vairs nav tik daudz laika arī jāpavada rakstot rēķinus. Viss ir viegli, saprotami. Niks visu pastāstīja, parādīja, iemācīja, atbildēja uz visiem jautājumiem. Mēs arī sazvanījāmies tā kā perfektā attieksme, perfekts iznākums. Un šobrīd man ir daudz vairāk brīvā laika, kuru laikā es varu atkal veidot jaunus projektus, ja? Tas ir tā kā, nu tiešām forša, liela, laba palīdzība kā biznesmenim, kā pašnodarbinātajai personai no Nika man nāca, tā kā es arī iesaku tev pie viņa griezties pēc palīdzības, tev tas noteikti noderēs, lai vai kāds tev tas bizness mazs vai liels, Nikam noteikti būs kāda ideja padomā, ar kuru viņš tev varēs palīdzēt. Tā kā noteikti dodies pie Nika jau tuvākajā laikā.